vispār netiks atgūt. Tieši par visiem, par visiem un vispār vienu. Jo ar dienu ar kopēc spēt, ar kopēc spēt, jā. Ar godu cienu, ar godu cienu. Tieši par visiem, par visiem un vispār vienu. Jo ar dienu ar kopēc spēt, ar kopēc spēt, jā. Ar godu cienu, ar godu cienu. Tieši par visiem, par visiem un vispār vienu. Jo ar dienu ar kopēc spēt, ar kopēc spēt, jā. Ar godu cienu, ar godu cienu. Tieši par visiem, par visiem.
Viss spēlē, leidz!
kurā brīdī cenšos izmantot izdevību. Thank you.
spēlēju, nevienu rītu mēs neesam bijuši vadībā. Bija 0-2, tad periods 2-2, 2-4 un tad 4-4. Bet izlaušanās vienkārši, tur necams un mazākumi. Un... Nu, var teikt, bez veiksmes panākumi nebūs. Nemaz šajā spēlē vajag veiksmi. Un tad gaidām tagad? Jā, gaidīsim to. Līdz beigām tiešām, lai veicās ļoti tur atlikšies laiki. Ne tikai mums personīgi gadiem, bet, jā, protams, bet arī visiem skatītējiem un arī tie, kas skatās attālināt. Jā, rezultāts 4-4 šeit man jautā. Rezultāti pēc otrās trešdaļas. Un tagad pārtraukums. Paldies, Ima.
7-4-3-4-4. Dicen.
brauc vienu dienu. Lai to tā štēlam. Uz vienu stāju būtībā. Thank you.
komanda iekļūst pusfinālā. Ir par Limbaišu Lokostiem šī ziemas sezonā. Tiem zāli beigusies. Ar godu cieņu, ar godu cieņu, ar godu cieņu,